Čau! Čau! Šodien pie mums studijā viesojas supersporta entuziasts un genfas solists Kaspars Lidnis! Fū! Čau, Kaspars! Čau, čau, čau! Tev redzēt? Mūsu studijā! Daba ir labākā studija, kur vispār filmēt jebkādus raidījumus. Pastāsti, kāds ir labākais kurjos no tavas koncertēšanas dzīves? Bet tiešām ir bijis tā, ka es arī no skatuves noveļos un atbalstītāji nāk man celt augšā. Savukārt no manu kolēģu humoriem plīs stīgas. Un tad, protams, ir kaut kā neredzami tā stīga koncerta laikā jānomaina. Jums tas ir zināms, vai ne? Mēs to ļoti labi zinām. Pastāsti, lūdzu, ja mēs šovakar ierastos pie tevis uz vakariņām, ko tu mums pagatavotu? Kādreiz, ja jūs man būtu jautājis šo jautājumu, es teiktu, biespien plācnīšana. Laiks mainās, un es vispār vairs negatavoju. Es patiešām tagad jau ēdu tā, kas ir pa rokai, to arī apēdu. Nē, ne gluži, tie vairāk ir svaigi dārzeņi. Ja tas ir burkāns, es neredzu vairs vajadzību viņu tur cept, sautēt, šmorēt. Es vienkārši viņu apēdu tādu, kāds viņš ir. Tāpēc es noteikti iedotu jums svaigos graužamos dārzeņus, kāpostus, kāļus, redīsus. Kas ir tas, ko tu vēlētos, lai cilvēki biežāk atceras? Es teiktu tā, ka nevajag vairs neko atcerēties. Padzīvoju pēc principa šeit un tagad. Mēģinu neturēt līdzi kaut kādas atmiņas. Protams, ka man ir skaistas atmiņas no bērnības, bērnu dienām. Bet parasti jau mums tās atmiņas bieži vien ir tādas sāpīgas. Un tās mēs tūram un maļam tur tā kā dzirnavās pa galvu. Tāpēc es parasti saku, vajag atbrīvoties no visām liekajām atmiņām, emocijām. Un vienkārši būt šeit un tagad un priecāties par šo konkrēto mirkli, kurā vienmēr viss ir pa skaisto. Pēdējais jautājums. Jums, kāds ir tavs ideālais rīts? Šis ir tam ideāls rīts. Tas notiek ar mani pirmo reizi. Super! Ka atbrauc divas foršas meitenes, skaistas vijoļnieces, un mēs kopā varam šeit mežā, bišu mužā nospēlēt dziesmu vārdu, diskam klusi čukstot. Tas ir brīnums. Kas to varētu būt domājis, ka tā mēs satiksimies? Cik forši! Mums ir ļoti liels prieks tevi satikt un arī... Muzicēt ar tevi! Ejam muzicēt! Ejam! Yes, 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 yes.